arī tu esi no svara. Ar šādu aicinājumu ik viens rīdznieks un pilsētas viesis aicināts rīt nākt un piedzīvot Latvijas svētkus kopā. Veidojot ziedu Latviju, graznojoties tautas starpā vai no sirds dziedot līdzi svētku koncertā esplanādē. Atzīmējot mūsu dižgara Imanta Ziedoņa jubilēju, vairāk svētku pasākumi un koncerti veltīti tieši Ziedonim. Un atgādināšu, ka sabiedriskais transports rīt Rīgā būs bez maksas un arī svētku koncerti un publiskie pasākumi būs bez maksas. Ko piedzīvot Rīgā? Aijas Kīncas sižetā. Jau no 10:00 rītā ik viens aicināts ar pavasara ziediem piedalīties tradicionālajā ziedu Latvijas veidošanā pie brīvības pieminekļa. Nārcises, tulpes, vispulītes vai varbūt pienenes. Visas dienas garumā katrs var ievīt savas puķes ziedu Latvijā. Pulksten 11:00, atbalstot Ukrainu cīņā par neatkarību, Rīgas doma, Saeima un 4. Māja deklarācijas klubs aicina uz akciju Latvijas ziedi Ukrainas brīvībai. Tās laikā neatkarības laukumā par godu 4. Māja svētkiem stādīs zilas un dzeltenas puķes. 12:00 dienā brīvības laukumā notiks defilē programma. Tās laikā varēs dzirdēt un redzēt Latvijas skolu pūtēju orķestru muzicēšanas un defilē prasmes, bet noslēgumā apvienotais orķestris ar 300 jaunajiem mūziķiem atskaņos latviešu tautas dziesmas un maršu paliec sveiks. Divos dienā pie brīvības pieminekļa notiks svinīgā ziedu nolikšanas ceremonija. Visi, kam mājās ir tautas tērps, aicināti piedalīties tradicionālajā tautas tērpu gājienā un nolikt ziedus pie brīvības pieminekļa. Pulcēšanās vienos dienā Rāts laukumā gājiens sākas pus3:00 un pa Kaļķu ielu vedīs līdz brīvības laukumam. Caur šo pasākumu programmu, ko Rīgas doma šogad piedāvā, iepazīt gan tautas dižgara Imanta Ziedoņa Dairadi, kas būs gan kinomaratonā, gan arī iepazīstama spēļu dienā, kas notiks Vērmanas dārzā, tāpat tās arī dažādos koncertos tiks atskaņoti skaņdarbi ar Rimanas Ziedoņa dzeju. Novēlu ik vienam šo patriotismu un tautas un galvenais arī Latvijas mīlestības noskaņojumu šajā īpašajā svētku dienā. Un šo noskaņojumu saglabāt visu garo brīvdienu laiku. Kā lai tevi šodien iepriecinu, ja no šerbets un pomelo. Iecos vakarpusē visi gaidīt esplanādē uz vakara lielkoncertu Es tevi ieraudzīju zeltā. Piedalās Alise Joste, Goran Gora grupas Zāle, Čipsis un Dūlais, Laika suns, bet koncertu noslēgs grupa Turaidus Roze. Dažādas aktivitātes ģimenēm un bērniem paredzētas arī Rīgas apkaimēs, Nordeķu, Vērmanas un Latgales parkā. Tāpat daudzās ģimenēs klās tradicionālo baldo galdautu un ģimene pulcēsies pie svētku galda. Un visas dienas garumā svētku tiešraides arī Latvijas televīzijas ēterā. Aija Kīncs, Latvijas televīzija.